Re, viss ēters ir te! Deviņu pakalnu pilsēta šobrīd pavisam pelēka, tāpēc gleznas, ko māksliniece Karine Paroņāns atvedus uz kinoteātri Auseklis, šķiet vēl košāki. Izstādes nosaukumā minētie granāta krāsas toņi ir bezgala daudzveidīgi, no karmina sarkanā līdz purpuram. Jā, gan krāsu ziņa ir tās dažādas nianses, gan arī, nu, kā mēs zinām, par Džanovai daļrāte ļoti raksturīgas metaforas un simboli, un mēs arī varam, teiksim, nu, kā zemtekstu nolasīt, ka tā krāsa tiešām ir ļoti atšķirīga, tā varbūt gan kaisle, gan dzīvība, gan pēcticība. Sergejs Paradžanovs bija aizliegtais režisors, un viņa darbus varēja rādīt tikai provincē, nelielos kinoteātros, tāpēc, ka arī ne izstādes atklāšanā, talsi šai filmai bija pat tematiski piestāvoši. Tā filma ir kā gleznu virknējums, kurš ir savirknēts vienkārši stundu garā tādā vēstījumā. Ir ārkārtīgi svarīgi katra čaukstēšana, čabēšana, pilēšana, grāmatu lapušu pāršķiršana. Nu, tas ir tāds, jā... Arī skaņu cilvēkiem ausīm baudījums. Karine Paroņānce ir koša un enerģiska, un arī viņas iedvesmas avotu slaveno armēņu režisoru savulaik nevarēja nepamanīt, kad viņš ienācis telpā. Cīņa par brīvību, par radošu brīvību, par cilvēka brīvību, un man liekas tieši šobrīd, kad, nu, karš, pandēmija, visa tā saspringtā politiska situācija un visas tās, teiksim, humanitārā krīze. Es arī skatos, ka nu, nav tikai man tā interese par viņa daļrati, bet es arī skatos, ka visur pasaulē. Nu, kaut kā tomēr tas disidenta piesitienas, laikam, ir svarīgs un aktuāls. Karine ir ļoti dziļa māksliniece, un es ļoti priecājos par to, ka viņai tik jaunos gados ir iespējams jau bijis tik daudz sasniegt un sevi pierādīt starptautiski ar saviem žanriem, ar savām kompozīcijām, krāsām, un es viņai vēlu tālu lidojumu, jo viņa vēl ļoti daudz sasniegs. Ja Paradžanova filma ekskluzīvi talsos bija skatāma tikai vienu reizi, tad Karinē košās gleznas kinoteatrī būs baudāmas līdz pat aprīlim. Sanita Liepiņa, Tie Volanda, Ģirds Grenevics, TV9 pakalni.